Trīs gados ir paveikti tik daudz, ka pašiem brīžam pat neticas. Svinot Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras Madonas inkubatora trešo dzimšanas dienu, atzīst gan paši madonieši, gan aģentūras vadība un Madonas biznesa inkubatora dalībnieki, no kuriem lielākajai daļai šai laikā izdevies sasniegt jau vērāņemumus panākumus. Pirmais no ieguvumiem noteikti ir konsultācijas un informācija, ko te var iegūt. Noteikti arī atbalsts. Atbalsts gan finansiāls, gan morāls, gan arī tā visa kopiena, jo būtībā tas inkubators tas jau ir tā, ka tur ir ļoti līdzīgi domājoši cilvēki. Līdz ar to viens otru var pabalstīt, ieteikt kaut ko un tā tālāk. Es šajā iestādē esmu vienu gadu, nepilnu vienu gadu, drīz būs pirmais gads, jāgatavojas lielajai aizstāvēšanai un tā, bet man to ir devis papildus uzdrīkstēšanos, papildus iedvesmu un papildus apzināšanos, ka es to varu. Tas ir labs instruments, kuru aizējot, iestājoties kaut vai pirms inkubācijā, tu tad pats vari saprast priekš sevim, vai tu to gribi vai negribi un tev var palīdzēt saprast, vai tas ir reāli vai nav reāli. Trīs gadi ir paskaidrs ļoti ātri, nemaz neticās, ka tik daudz jau ir tas, un padarīts man šķiet, ka ir par visiem 10 noteikti, ja? Jo tu labi redzi, cik īsā periodā ir auguši mūsu dalībnieki, gan ciparos viņi ir auguši, gan viņi arī savā zināšanās ir auguši. Tas ir tas unikālākais, kas ir bijis varbūt šajos 3 gados. Latvijā kopumā darbojas 15 Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras biznesa inkubatori, tostarp Madonā, kam izdevies uzrādīt jo īpaši augstus rezultātus. Madonas inkubators ir bijis ļoti aktīvs. Latvijas Investīciju un attīstības aģentūra ir priecīga, ka Madonā atrodas inkubators, jo šo 3 gadu laikā ir pierādīts, ka visi rādītāji ir sasniegtas, kas ir ļoti pozitīvi. Uzņēmumi ir ļoti aktīvi, ja mēs skatāmies no skaitļiem. Ja visu projektu kopumā, visi šo gadu laikā mūsu dalībnieki ir kopumā radījuši 40 miljonus apgrozījumā savā saimnieciskā darbību veicot, tad 5 miljoni ir radīti tieši Madonas biznesa inkubatoru dalībnieku starpā. Tas ir ļoti labs rādītājs ar 1/8 daļu. Viennozīmīgi saku, tas ir bijis to vērts. Ir vairāk apstākļi sakrituši, ir ideāla vieta un ir fantastiska komanda, kas strādā. Un ja mēs šobrīd runājam par 5 miljoniem eiro apgrozījuma gadā no jaunajiem uzņēmējiem, par 29 jaunradītām darba vietām, par 50% eksportu, par 6000 nodokļiem gadā, tas viennozīmīgi ir bijis to vērts, ir pārsniegti visi rādītāji, kas bija plānoti. Saku paldies Ivetai viņas komandai, es aicinu turpināt būt tikpat aktīviem un radīt vēl daudz jaunu pievienoto vērtību. Madona lepojas, ka mums šādi iestādi ir, un tas viss ir pilnīgi bijis to vērts. Jāpiebilst, ka visos 15 Latvijas biznesa inkubatoros vēl pēdējās dienas līdz 20. septembrim ir iespēja pieteikties pirms inkubācijas vai inkubācijas programmai. Sandra Zariņa, Dāvis Veckalniņš, Vidzemes televīzija.